FK Tukums 2000 tēmas uzņēma Valmiera FC. Divi kapteņi – Raimonds Krolis un Ingars Sarmis Tuglis. Spēle sāksies un es, komentētājs Arkadijs Birgs, būšu kopā ar jums. Rezultāts ir panākts. Bumba atstāja laukumu tieši no Valmieras komandas kapteņa. Un palicās vēl bumba. Varēja arī ielikt vārtos. Lūk, no šī rakursa mēs redzēsim. Tiecīgi futbolisti, un droši vien visvairāk ir jāizstri Bogdan Samolovs, bet tagad ātrā pārēja. Slagādze skrien pa kreiso roku Krolim. Slagādze sodlaukumā, Slagādze uz krīsās, kā es nesat uz reizi, atspēlē uz vidu. Un tagad, kurš sitīs, sit jaundzemes kritienā, ļoti neveikli nospēlē. Ļoti to vārtu guvumā bija Valmiera. Šoreiz Krautmanis centrā uz tuvo sitiens un izsiet no vārtu līnijas bumbu Maksims Toņišēls. Patiešām bīstamais moments, jau spēles 14. Minūtē slieda atbrīvo savu komandu. Ozols tagad centrē uz tuvo no Baložu Stugli bumba un netrāpa Ingars Sarmis Stuglis. Piespēles soda laukumā Jaudzēms brīvs un bumba garam vārtiem lido. Maksims Toņišēls dodas kopā ar Džibrilu Geju. Laba saspēle. Toņišēls centrēs sot laukumā. Fals ar bumbu, fals ar kreiso. Tas bija sitiens drīzāk. Tagad vēlreiz fals pacīnās otrajā stāvā. Šie komandas biedri Latvijas U19 izlasē, bet tagad tālā piespēle Gomī. Gomī dabū bumbu plašumā. Atkal pret Jakuba viens pret vienu. Gomī maņkustības. Gomī sitiens tālajā netrāpa. Ku to Gomī? Redzam Krautmanis un ar kreiso Bogdans Samoilovs ar savu izcilo kreiso kāju tēmēja tālo apakšējo stūri. Bumba vēl trijās spēlēs līdz šodienai. Krolis sod laukumā. Krolis iziet un vēl jāturpina cīnīties par bumbu. Paveicas tukumam, jo bumba atnaca atpakaļ uz kājas Raimondam Krolim, bet tomēr neizdevās to ierpināt stūrītī. Ozols varbūt nav tik... Veikls viņš individuāli, bet ātri izmet autu, ko to Gomī sod laukumā. Gomī tur krīt un nav. Nav noteikuma pārkāpums šeit. Tikai divus. Fals. Krīt Gomī. Kontakts bija, bet tagad ir iespējas sitiens un vārti! Krautsmanis! Krautsmanis gūst vārtus, kamēr mēs skatījāmies atkārtojumu pretriecienu stukumam un... Čempioni intriga, ja? Lūk! Jāsaka, kļūdās savā laukuma pusē. Pavirši nospēlē Masaki Murata. Un tas vienkārši vārtu gumu, var teikt, divas pat viena piespēle un ļoti labs izpildījums. Jau tagad no pirmajām sekundēm otrajā puslaikā Slagādze ar bumbu soda laukumā piespēlē un spēlē ar roku šeit nebija fiksēta, bet, manuprāt, jā, arī līdzīgi, ka Valmieras soņam šķita, ka bumba par roku nebija. Redzam atkārtojumā Lukas Slagādze piespēlē un šeit, principā, ar visu ķermeņa kustību un arī bija rokas plaukstā aiz muguras. Un futbolisti, kuri gana maz ir spēlējuši šo sezonu. Tāpēc ar šiem spēkiem dodas uz priekšu Valmieri, jo Kotā! Atvaira Vilkovs Krolis! Atvaira Vilkovs sitiens tukšos vārtos, kur bumba nav vārtos! Izjūtai aplaudē savam vārtsargam, jā, raugāmies, jo Kotas sitiens ar kreiso. Ļoti spēcīgs atvaira. Vilkovs pēc tam paspēja pārvietoties. Dai! Tas ir roša! Aidī! Žibrils Gejs nesit, atspēlē apakaļ un spēcīgi uz situ. Bumātnes bija Kotas, jo Kota piespēlē, kāpēc nesit viņš? Kas tā bija par epizode? Šķiet, ka nebija viņš aizmugurē. Jā, Romāna Jakubas tālsatiens un... Ei! Kuma! Ei! Jo Kota labas mājkustības. Atspēlē atpakaļ, visi tukuma spēlētāji ir aiz bumbas līnijas. Jakuba atkal tāsatiens, atkal ļoti labs tāsatiens Romanam Jakubam. Ieraudzīs, ka ir iespējas īst. Rindās viņš bija. Piespēles sitiens ar galvu garam vārtiem. Žibrils Gejs.
Rukumā skrien kārtīgu sprintu veids pa labo malu Toņišovs, bet tagad Silagadze sitiet stūjā stūrī garām. Cenšās iespēlētājs mugurās. Džibrils Gejs vārtu priekšā sitiens un vārti! Džibrils Gejs apsteidz vārts Zargons 77. Minūtē izlīdzina rezultātu. Lielas emocijas uz rezervistu soliņā un vēl ir gana daudz laika, lai panāktu sev vēlamo rezultātu un izcīnītu 3 punktus valmieriešiem. Labi pacīnās Krolis un apsteidz vārtsargu par matatiesu lēcienā. Džibrils Gejs garas kājas ir senegāliešiem ļoti veikli ar viņu brīžiem, tas traucē. Laba diagonāle, Daisukio Kota Krolis! Sitiens spēcīgs, tuvajā stūrī. Un tagad jau dzīva līgāk apsveic un jūt līdz savai komandai Valmieras līdzotai. Piespēlu uz tuvos tapus sities pārliknes! Vārdu pārliknes, Daisuke! Nē, bet Jakuba šķiet vai balodas, tomēr kāds no centra aizsargiem bumbu skāra. Sitienu izpildīja balodas divcīņā ar Niku Sliedi. Balodas tālā piespēle, pēdējais moments Valmieras šajā mačā. Sidorovs, sitbumu projām, sadursme, kam pārkāpums, pārkāpums Valmierai un līdz ar to tas arī viss. Valmieras zaudē punktu stukumā, nospēlējot neizšķirti viens pret viens. Enerģisks, emocionāls un vēl aizraujošāk mūs sagaida virslīgas sezonas galotne. Kādu tik scenāriju nav mums sagatavot, jeb kādu scenārijas futbola dievs nav sagatavojis uz atlikušajām trim kārtām virslīgā?